Jāni, par Covid situāciju. Kā tu vērtē pirmkārt mednieku izredzes rīkot dzinēju medības šogad? Man ir cerība, ka dzinēju medības kā tādas netiks aizliegtas, bet ir pilnīgi skaidrs, ka pulcēšanās ierobežojumi, kādi viņi ir, pat šobrīd laikam vēl nav īsti skaidrs, kādi tad viņi ir, viņi maigāki nekļūs, ticamākais, ka tikai stingrāki. Tas jau šobrīd nozīmē, ka telpās iekšā ir tikai vainu vakcinētie izslimojušie, jeb arī visi maskās. Un ievērojot kvadrātmetrus, es šaubos vai kādā mednieku mājā var ievērot šos te noteiktos kvadrātmetrus uz cilvēku, lai tur viss klubs saiet iekšā. Līdz ar to ir jāgatavojās, ka pamatā visam jānotiek ārā. Pulcēšanās minimāli vai pat telpās nekāda. Ir pilnīgi skaidrs, ka notiks pārbaudes tieši šajās te mednieku mājās, dīrātavās, līdz ar to pirms medībām, pēc medībām, transports medību laikā medniekiem jābūt atbildīgiem un jāievēro šie te nosacījumi. Man ir grūti pateikt, kā būs, jo es tiešām, man liekas, ka šodien vēl tikai kabinets lemj, ja tiks nolēmts, ka arī darba vietās ir tikai vakcinētie un izslimošie. Pagājušu gadu medības tika pielīdzināts darbam, lai viņus varētu atļaut. Tas nozīmē, ka tādā gadījumā arī dzinējmedībās varēs piedalīties tikai vakcinētie un izslimošie. Nevarēs ne testētie, ne kaut kādām maskām, bet tas ir tiešām jāstāst, kas būs tajā kabineta lēmumā. Pagaidām tie ierobežojumi, manuprāt, attiecās uz pulcēšanās pirms un pēc medībām, bet ļoti iespējams, ka viņi skars arī pašu medību procesu. Kāda ir Latvijas mednieku savienības pozīcija? Vai jūs plānojat kaut ko darīt, rakstīt ministrijai, kaut kādu skaidrojumu, prasījumu, kaut ko? Ja no šī te valdības lēmuma īsti nebūs skaidrs, tad mēs droši vien, ka prasīsim. Mēs pilnīgi noteikti neprasīsim izņēmumu nevakcinētajiem. To mēs neprasīsim. Respektīvi, mednieki ir par visu ierobežojumu ievērošanu. Varbūt ir kāds ierosinājums medniekiem, kas vēl domās, vārstās? Iet un vakcinēties, jo pagaidām vismaz pēc līdzinējās nostājas vakcinētajiem nekādi ierobežojumi. Kādi ir izcinājumi, ja pieņemsim lielās dzinēju medības tiek ierobežotas, vai ir varianti izpildīt limitu kaut kā rīkot medības? Es gribētu teikt, ka medniekiem ir jāmācās medīt arī savādāk. Ne tikai medībās ar dzinējiem mums ir gaidas medības, arī dzinēju medības var organizēt nepārkāpjot noteikumus, nepārkāpjot pulcēšanās noteikumus un nerīkojot pat medības ar dzinējiem, bet ja 3-4 cilvēki katrs ir uz savas stigas un viens cilvēks ieiet mastā ar suni, tad tās nekādā veidā, teiksim, no Covid ierobežošanas viedokļa, tās nav medības ar dzinējiem. Mūsdienu tehniskie līdzekļi, dažādas aplikācijas atļauj arī pilnīgi ievērot drošības prasības. Izmantojiet to pašu handlock, kur jūs varat redzēt, kur atrodas pārējie mednieki, kur atrodas dzinējs ar suni. Un pilnīgi droši viens otru neapdraudot, jūs varat medīt un medīt gana sekmīgi. Tā kā medniekiem ir jādomā par arī par savādākiem medību paņēmieniem. Un noslēgumā tad tas jautājums paliek par to medījumu apstrādi, jo lielai daļai visas ierīces un galdi un vispārējais ir mednieku mājā iekšā. Ko tādiem var ieteikt? Nest galdu sārā, svaigā gaisā vai arī censties ierīkot kaut kādu trīsi, kaut kādu vietu, kur var dzīvnieku uzkarināt ārpusē, taisīt kaut kādu nelielu nojumu ar jumtiņu, tā kā tie nav milzīgi dārgi risinājumi, bet ir jādomā skaidrs, jo šobrīd tuvākos mēnešos labāk nekas nepaliks un ar to ir pilnīgi droši jārēķinās un līdz ar to sargājam pašu sevi un šī te lieka
burzīšanās, lieka drūzmēšanās šobrīd nevienam nav vajadzīga, arī vakcinētajiem ne.